Re, viss ēters ir te! Bet, lai atslogotu pašlaik tik aizņemtos ģimenes ārstus, ģimenes ārstu konsultatīvais tālrunis no šodienas sāk darbu diennakts režīmā. Tālruņa otrā pusē ir mediķi, nevis izziņu birojs, tāpēc iedzīvotāji tiek aicināti konsultēties par medicīniskiem jautājumiem. Bet vaicājums, kas saistīts ar karantīnas ilgumu vai testēšanās iespējām, uzdot epidemiologiem un laboratorijām. Vairāk ziņas stāstīt Zando Ozola Balode. Viens liels zvanu centrs nu jau ir pagātne. Pandēmijas laikā zvanu centra eksperti izsēdināti pa kabinetiem, lai mazinātu iespēju inficēties. Slimo visapkārt ģimenes ārstiem darba daudz, tāpēc ģimenes ārstu konsultatīvais tālrunis kopš šodienas strādā diennakts režīmā. Iepriekš tas strādāja vienlaikos, kad ģimenes ārsti nepieņem. Kopējais apkalpoto zvanu skaits pašlaik diennaktī ir pār par 1000, tātad to nodrošina šie seši cilvēki. Un gaidīšanas laiks var būt saistīts tikai ar to, ka ir kādās noteiktās stundās var būt lielāki sastrēgumi. Liene Cipula norāda, tālruņa otrā galā ir neatliekamās palīdzības mediķi, ne epidemiologi, ne laboratorijas darbinieki. Tāpēc jautājumi par karantīnas ilgumu vai testēšanas iespējām paliks bez atbildes. Vien vairos zvanu rindas garumu. Dienestā lūdz to ievērot. Šīs dienas laikā puse no zvaniem bijusi nesaistīta ar medicīnu. Ģimenes ārstu konsultatīvais tālrunis paredzēts viegla rakstura medicīnisku problēmu risināšanai un konsultēšanai. Tiem, kam ir parādījušies Covid simptomi, arī viņi ir satraukti dažkārt par to, kā tas varētu attīstīties un tiešām vēlas par katru šo izmaiņām savā ķermenī tātad pakonsultēties. Un tam arī mūsu daktari ir domāti, kas šo konsultāciju sniedz. Mēs nevaram izsniegt darba nespējas lapas, mēs nevaram izrakstīt attālināti nevienu recepti. Mēs arī nevaram koriģēt ārsta nozīmēto terapiju vai vērtēt analīžu rezultātu. Tāds, par ko mums bieži vien uzdod jautājumus, cerot iegūt kā viedokli pa telefonu. Dienesta vadītāja norāda, ka tālruņa līnija izveidota tā, lai nepieciešamības gadījumā izsaukumu varētu novirzīt arī neatliekamās palīdzības dispečeriem un veikt izsaukumu. Zando Ozola Balode, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.